kur jau kāds 3 mēnešus ir stājusies spēkā un liela daļa, kas šo te reformu komentē kā viennozīmīgu pozitīvu. Kāds ir jūsu viedoklis? Jūs redzējums, jūs esat pamanījis kaut kāds jau izmaiņas? Nu, faktiski runā par nodokļu reformu jau īsti nevar. Nodokļu reforma, tā viņu saukt nevar, viņu var saukt par atsevišķu nodokļu izmaiņām. Tātad bija paziņots, ka darba spēka nodokļi tiks samazināti. Tie darba spēka nodokļi, tas ir iedzīvot ienāk nodoklis, ko saņem pašvaldības. Tas tika samazināts, samazinot attiecīgi pašvaldības budžeta ieņēmumus. Un ļoti viegli dot būt devīgam uz svešus budžeta rēķina, kā būtu, ja pašvaldības nomazinātu, nezinu, akcīzes nodokli uz valsts budžeta rēķina, mēs tādu lēmu pieņemtu, kāda būtu reakcija, ko visi aplaudētu finansu ministrija un premjers. Nu tā, savukārt sociālā nodokli, kā zina, pa 1% punktu palielināja, nu, palielināja par tik, cik tas iet valsts budžetā. Jā. Tā kā, nu, deklarēts tika viens, izdarīts tika kaut kas cits. Nu, kā zināt, akcijas nodoklis paaugstināts, tā nav nekāda reforma, akcijas nodokli regulāri paaugstina. Reforma varētu uzskatīt, ka saistās ar uzņēmienāku nodokli, to gan var uzskatīt par reformu, bet faktiski tā attiecībā uzņēma ienāku nodokli, šī reforma sāks darboties no 1. jūlija, līdz ar to spriest par plusiem, mīnusiem šobrīd vairāk nekā pāra grib. Tāpat kā pēc 1. jūlija var, nevarēs pateikt, ietekmi uz tautsaimniecību. Viens gan ir skaidrs, ka visi kļūst par uzņēma ienākuma nodokļa maksātāji, pat tie, kas līdz šim nebija liela daļa, jo viņiem neveidojās peļņas nodoklis tagad pa tādiem klūst. Līdz ar to darba apjoms būtiski pieaugs valsts ieņēmuma dienestam. Tas ir skaidrs. Nu, un šogad pēc plāna par 200 miljoniem mazāk iekasēs uzņēma ienākuma nodokļa jautājums, vai viņu valsts budžets izdosies viņu nosakta cita veida ieņēmumiem. Tas ir vēl nopietns jautājums. Nu, tiks aplikts uzņēmēju sabiedrībā ar nodokli 25% ar saimnieciskā darbību nesaistītas izmaksas. Nu, tā piemēram, Olimpiskajam centram mēs devām, kā viņiem veidojas ieņēmumi un attiecīgi izdevumi augstklases sportistu atbalstam, tas nav saimnieciskā darbība. Tāpēc mēs tagad sportu atbalstam patiešo caur sporta pārvaldi no šī finansu gada. Līdz ar to nu, nav ko aplikt ar nodokliem. Nu, droši vien kaut citi arī neies speciāli uz izdevumiem, ja nevar izvairīties no 25% nodokļa aplikšanas. Nu tā. Kas vēl uzņēmumi ienāk nodokli, tas, man liekas, būtu galvenais. Nu, tur es saskatu diezgan palielus riskus. Nu, to, ko mēs rēķinājām pašvaldībā, kopējais rezultāts negatīvs no izdevuma ieņēmuma viedokļa. Refinansētā peļņa, kā tur būs, nu, tas šogad vēl nebūs redzams, protams, un to nevar arī prasīt. Pēc kādu laiku to varētu redzēt? Nu, tendencijām vajadzētu parādīties nākošgad, jā. Nu, kaut gan arī no jaunā, no visi zin, ka no 1. jūlija tas būs, varbūt milzīgs kries investēt, nu, te jau redzēs, es gan to apšaubu. Nu, kas, mēs te skatījām pašvaldības un vienmēr skatām arī valsts budžeta izpildi. Nu, ir izpildīts slikti 2 mēnešu plāns, ir izpildīts valsts budžeta. Uzņēma ienāk nodoklis ir neizpildi 9%. Tas ir daudz. Pievienotās vērtības nodoklis neizpildi ir 4%, gandrīz 4%, kas arī daudz. Bet pieaugums ir pret iepriekšējo gadu, bet plāns nav izpildīts. Tas ir valsts ieņēmuma dienesta informācija.
akcijas nodokļu plāns nav izpildīts. Un lielākais ir tabakas izstrādājumiem akcīze. Nu, jūs zināt, tas ir jaunie to politiskā spēka, tās ir biznesa intereses. Tā Juraša tai partijai. Nu, tā kā tur vēl viņi izskatās, ka darbojas. Kaut gan, protams, es nevienu pirokas neesmu toķējuši. Bet nu, tā izskatās šobrīd. Nu, lūk, nu, tie ir tie galvenie nodokļi, kas ir valsts budžetā, nu, ar tiem iet salīdzinoši slikti. Kopējie nenodokļu ieņēmumi, kopējie nenodokļu ieņēmumi ļoti slikti izpildīt, vairāk par pusi nav izpildi, vai izpildīt mazāk par pusi tā būtu. Nu, lūk. Nu, par darba spēku nodokļiem pirmie divi mēneši paragri spriest. Tur būtu visādas izmaksas, kas saistītas ar pagājušo gadu faktiski, bet izdarītas, teiksim, janvārī. Tā kā grūti spriest. Nu, cerēsim, kad divi mēneši rezultāti par uzņēmumu ienāktu nodokli, pievienotās vērtības nodokļu, acīs nodokļu, ka tie ir tādi, nu, kaut kādi nesistēmiski faktori. Kaut gan nekāda komentāra par tādu neizpildi nav bijis, līdz ar to grūti spriest par to ir. Nu, kā zināt, tad tika deklarēts arī, kad nodokļu reformas skars patēriņa nodokļus. Nu, jūs zināt, nekustamā īpašuma nodoklis tika iesaldēts, par ko mēs visi, protams, priecājamies, vai ne? Īpaši, protams, paši ministri, tāpēc, ka Saeimas deputāti, rīdzinieki lielākā daļa, dargi dzīvokļi, kadastrālās vērtības aug, jo nu, vairāk visu laiku jāmaksā, nu, tad to iesaldēja. Nu, un pat cik iesaldēja, lai būtu labi valdības locekļiem un deputātiem, tad, protams, mēs visā darba tautā arī aplaudējam, tāpēc, ka tas skar ar mūsu visus. Bet visvairāk skar Rīgu un bagāto pierīgu, un jo tālāk no Rīgas, jo tie nodokļi ir relatīvi mazāki, jo arī kadastrālās vērtības ir daudz, daudz mazāks pa vienu kvadrātmetru. Bet, nu, visi skar savā ziņā pozitīvi. Tā kā par to paldies, tā turpināt.